izvēlamies projektu un attiecīgi no map struktūras izvēlamies modeli, kuru mēs gribam atvērt, uzspiežam launch, modelis tiek lejpielādēts un tiek atvērts vaļā. Mēs varam grozīt, apskatīties šo modeli, izvēlēties, kas tiek parādīts un kādā veidā tiek iezīmēt objektu, vai tā ir asamblēja, vai tas ir pārts, izvēlamies asamblēju un paslēpjam visu pārējo, tik paliek tikai izvēlēt asamblēju. Nomainam iezīmēšanas veidu, lai tikai atsīšās detaļas iezīmējam, iezīmējam detaļu un paslēpjam to. Iezīmējam nākamo detaļu, uzspiežam caurspīdīgu. Lai iegūtu attālumu starp diviem punktiem, atliekam vienu punktu un otru punktu. Un tiek parādīts attālums starp šiem punktiem. Atliekot punktus, jau tiek rādīts arī papildus ikona, kas norāda to, ka šis būs attālums starp divām paralēlām virsmām. Norādam atskaites elementu, pēc kura augšas atzīmes tiks veikti nākošie nolasījumi. Uzspiežot ir redzams augstuma atzīmes attiecībā pret šo references elementu. Noņemam visas izmēras, iezīmējam objektus un tātad mēs varam apstīties visu informāciju par šīm asamblējām. Labajā pusē ir zvaigznītes un iezīmējot zvaigznīti. Šīs opcijas var tikt sasummētas. Izvēlamies sumu, atzīmētie parametri tiek sasummēti starp iezīmētajiem objektiem. Tāpat paņemam pārsegumus, iezīmējam. Uzspiežam Object Info, sumu un te mēs redzam kopīgu apjomu par šiem elementiem. Izvēlamies atkal modeli, izvēlamies plānu, tos mēs abus reizē varam arī ieslēgt. Noņemam lieko informāciju, kas mums nav nepieciešama. Izvēlamies modeļus un te mums ir iespēja ieslēgt vai izslēgt attiecīgu modeli. Layers varam ieslēgt. Izslēgt attiecīgu lejeri, kas ir šajā modelī vai rasējumā. Varam mainīt tam krāsas vai arī uzlikt atpakaļ standarta iestatījumu vai arī caurspīdīgumu. Meklētājs modelī rakstam, ko mēs gribam atrast. Ierakstam kolumu. Tiek parādīti visi elementi, kas atbilst šim nosaukumam. Standarta skati, mēs varam pārslēgties starp tiem. No teklas organizer eksportētas kategorijas, kas dod iespēju ātri pārslēgties starp dažādām elementu grupām un atlasīt nepieciešamos. Elementam pievienotie faili, tie varbūt rasējumi, dokumenti, uzspiežam atvērt. Uzreiz varam apskatīties rasējumu no šī konkrētā elementa.